Re, viss ēters ir te! Dāvis Ozols ir 23-gadīgs jaunietis, kurš zīmēšanai pievērsās jau agrā bērnībā. Pirmās izstādes pieredze Dāvis guvis jau 13 gadu vecumā, izliekot savus darbus apskatē galerijā Istaba. Tagad viņš studē glezniecību Latvijas Mākslas akadēmijā un jūtas pagodināts ilustrēt savu pirmo bilžu grāmatu. Kopš es sev atceros, es esmu vienmēr zīmējis kaut ko savu tēvu pavadībā sākumā. Pēc tam tad es tā kā atdalījos un sāku pilnībā pa savam zīmēt. Kādreiz ļoti lasīju bērnu grāmatas, Hobbits un protams, Trolijas mumijas, tur Karlsons, kad dzīvo zumt. Man liekas, ka bērniem nav jātaisa tāds pavisam bērnišķīgas grāmatas ar patika kaut piedzīvojumu, noslēpumu, nedaudz šausmas. Grāmatiņā Runča vakariņas attēlotais stāsts ļoti atbilst Dāvi fantāzijām, kurās meitenes un Runča nelielais ceļojums ir ar labām beigām. Ilustrācijas tapušas iedvesmojoties pēc ilgām pastaigām pa Meža parku. Bija uzrakstīts stāsts, un es mēģināju atrast to, teiksim, pareizo to vizuālo attēlojumu, kas derētu šim stāstam. Tas ir glaznots ar akurēju krāsām. Bez bērnu grāmatas ilustrācijām Dāvim Ozolam patīk zīmēt komiksus un gleznot. Pilsētas simetriskās detaļās, kas simbolizē cilvēku pārdomas par ikdienas izvēli. Nedēļas nogalē Dāvi varēs sastapt grāmatu izstādē Ķīpselā, kur būs iespēja gan zīmēt, gan klausīties stāstu par Runci. Līga Gaigala, Oto Ailts, Latvijas televīzija.